Mēs satiekamies skaistā 12. jūlijā vasaras dienā. Ir pats vasaras laukums. Laiks, mēs redzam, diemžēl, mums dzīvē paskrien ļoti ātri. Atceros, ka pirms 10 gadiem, tas ir 2004. gadā, jūlija mēnesī, mēs atvadījāmies no Talsiem. Tas bija arī tāds sevišķs, emocionāls, skaists dievkalpojums. Diemžēl jau pagājuši jau 10 gadi. Mēs šeit Talsos strādājam, dzīvojam, atvadamies 8 gadus interesam, 4 gadus pagājušajā gadsimtā un 4 gadi šeit 21. gadsimtā. 8 gadus mēs šeit bijām kopā ar jums tās draudzēm. Braucot šeit uz Talsiem, vienmēr ir gūza vātni. Būt dzimtajā vietā, iebraucot Talsas, mēs braucam pa šo centrālo ielu, kas tā ir pa ielu. Lielā iela. Un tur pretim universāla veikalam ir tāda iela, uz leju pa trepeli fabriks iela agrāk bija. Pretim universāla veikalam, jā. Viņš iet tāds šaura ieliņa un pa trepiem uz leju uz kultūras namu. Es atceros, kad man tas ir pirms 70 gadiem, es sacīju, iebraucot šeit Talsos gūza matniņu, bet 10 gadi, un mēs ar šausmiešu vilcieniem no Rojas dzīvojām. 7 iebraucām Talsos un līdz 10 3 stundas. Un mums mammai māte Anīsitā bija, daudz atcerās vecie, un dzīvoja tā fabriks ielā, un mums no stācijas bija jāiet pa šo ieliņu un pa tām trepiem lejā, tās 3 stundas pavadīt. Un tur tā veca māja ir tieši uz tā stūra. Tā vecā māja ir tieši tādā pašā krāsā, viņa nav krāsot, ne pārkrāsot, viņa tieši tāda pat kā pirms 70 gadiem. Un arī viss šīs vecās mājas un braucot un tālāk par šīm ielām, atgādina, interesanti tas, ka ja cilvēks sāks paliek, ka viņš vairāk atceros tieši bērnības dienas, tieši savu jaunību un bērnību. Un es arī braucu ar šurp, es atceros, ka puika galīgi gūst, tur gulēja glāns pļavāt, un gulēja uz muguru un skatījos, kā gubmākoņi tur dāvot pa debesīm un tā tālāk, un kā šīs puķītes zied. Un, protams, atceros arī vēlākus laiks, arī tad, kad mēs šeit, arī tie bija interesanti brīži, kad mēs bijām Baptistu baznīcā, viņi bija klāt dievkalpojumā, kad Laima Einere aicināja par sludinātāju, tas arī tāds emocionāls dievkalpojums, atceros to, un arī, kad mēs šeit atnācam strādāt, arī mēs bijām sākumā tur Baptistu baznīcā, un šeit arī pēc tam jaunajās telpās. Visvairāk ir prieks par arī prieks par to, ka šis kodols ir saglabājies, ļoti daudz veci ir aizgājuši, mums ļoti tuvi māls Paigi, viņi ir tāds, drauzie, kā tāda relika, viņi var sacīt, ka viņi ir tāds pamats balss draudzē, viņi atceros, ka viņi atbrauc, ja mēs bijām 50 gadu jubilejā, un tad viņi izskatījās, ka viss tāds pat kā tagad pie 90 gadi. Ja ir cilvēki, kur mainās, un cilvēki, kur nemainās, un arī skatoties uz jums, liekas, 10 gadi ir pagājuši, bet viss izskatās, ka viss tādi paši, kā pirms 10 gadiem jau var pasacīt, ka būtu šie 10 gadi aizgājuši. Tas ir tāds interesants emocijas, kas uzvirmo, laikam ejot. Un arī vislielākais prieks ir, kad ir tieši tie, kur varbūt tad laika likās, kur nenāca un tā tālāk, kas bija problēmas. Un šodien tieši vislielākais prieks, es no sirds sacīt, kad Vītoliņš mārs ir šeit sēžņu, ka es redz, man ir liels prieks, ka viņš darbojas, un es varēju atklāt arī visu, ka man pasacīt, un tad, kad viņš tā brīdi nenāca, tas bija man liels zaudējums.
visvairāk jau vecāki draudzu, un tā jau ir ģimene, tā ir liela ģimene. Un par ko tad vecāki visvairāk uztraucas? Tieši jā, par tiem bērniem, ar kuriem problēmas varbūt ir. Un Dievs arī atstāja tos 99 un nāca meklēt tieši grūtībās un riskā. Tieši to vienu pazudušanās nāca meklēt, jā. Tad tas arī man šodien tāds emocionāls tāds prieks ir, jā, par to arī, jā, kad varam satikties, jā, ka varam redzēt šos cilvēkus. Šodien, varbūt mēs esam mazāk, bet tās vienmēr bijusi, kad draudz apēt ir dievkalpojums. Šodien cēsis ļoti liels pasākums, tāpēc varbūt arī mazāk šeit esam. Un tur ir pie Āraiša ezera, kāda prognozē, kā 1000 cilvēku šodien tur būs. Tur ir tie ceļu nekratājumi, tur ir vēl mazākie sākot no 5 gadu, jau kaut ko līdz 14 gadiem, jā. Ļoti daudz ar visiem vecākiem no teltiem, no visām draudzēm, tas ir tāds ļoti liels, milzīgs pasākums, jā. Vesela nedēļa garumā. Protams, tas ir ļoti jauki, žēl, ka mums jaunībā nebija šāds svētku, nebija tā sanākšana, mums bija savādāk, šie bēgļi aizgāja. Bet ir jauki, jā, kad ir laiks ir gājis, un kad mēs mīlam savus bērnus, un kad mēs varam attiecināt līdzekļus un laiku, un uzmanību, un būt ar saviem bērniem, un priecāties kopā ar saviem bērniem šādā skaistā dievkalpojumā tur pie Āraiša ezera šodien. Vēl interesants skatījums, ja es skatījos, es tev man drusku piezīmēju. Tad, kad mēs ieram šo dienā, cilvēki ļoti pašādīgi strādā. Es tikai tā vienu gadījumu pastāstīšu. Un man ir tāda, es šodien atvedu arī dažu dokumentus, jo tur ir tāda projekta, tāda kā atstāšu Inesejā, tur ir vienkārši kaut kā jums tā, man vienkārši bija saglabājušies tā kā 10 gadu mājas, bet man ir tāda būtnīca, ko es veidu, tad, kad šeit noritēja celtniecība. Un man tur ir pilnīgi precīzi saraksts, to es kādreiz citreiz atvedīšās, kaut kur bija nolicis viņam. Un pilnīgi viss status, kur cilvēks strādā, cik stundu strādā, cik maksā, jo tā tālāk, un ko pirkt, un cik viss maksā, ja visiem čekiem pilnīgi, perfekti visi saglabājušies ir. Un tur bija interesanti, 5 labu dienā. Un kāpēc es to saku? Tāpēc, ka šodien man ir saldu pienāca un vajadzēja vienām draudz locekļam darbs, un es viņam kaut kādā 10 vai cik maksāju, viņš bija jāapmierinās, ka es tik maz maksāju viņam. Un tas ir ne jau man, bet pie draudz darbā. Un es viņam sacīju, ka daudzos pa 5 latiem dienā strādāju. Un tad brīdi viņš man neatbildēja. Es tikai redzēju, ka viņš ir sašuts. Un nākošā dienā viņš man pazvanīja un pasacīja par to 5 latu gantu salēju. Interesanti. Šeit visi šie cilvēki, tur ir vēlns uz baldi sarakstīts 10 stundas par 5 latiem. Šeit strādāja. Un ko es gribu pasakīt ar to? Dievs brīnišķīgi šos cilvēkus svētī. Tas ir neapgāžams fakts, jā. Ka visi, kuri piedalījās šajā darbā, Dievs brīnišķīgi viņus attāloja visā šajā vairāk kā 10 gadu garumā. Un arī mēs daudzreiz arī domājam, nopelnīt Dievu darbu, nopelnīt pie būvniecību un tā tālāk. Dievs atmaksās to. Ja to, ko mēs esam ielikuši, jā, nekad nebūs tā, ka mēs ar to zaudējam vai kaut kā savādāk. Pēdējā 10 gadu laikā mēs arī piedalījāmies vēl vienā celtniecībā Kulpīgā. Mēs bijām sākumā Cēsis draudzē kalpojam, tad mēs atnācām
saprotiet, kas tur ir. Brazīlijas zaudēja vāciešiem pusfinālā. Graudiņi notiek. Dedzināja automašīnas, jaunas sievietes raudāja. Jūs saprotiet, tā nav vienkārši kaut kāda spēle. Tas ir kaut kāda milzīga pagāniska reliģija, kas tur savās rokās, savā vārā miljoniem cilvēku. Viss pasaules uzmanība šodien ir futbolām. Futbola dievs to saucāt visu. Un seko tam līdzi. Tas ir neiedomājami. Un tā paskatieties to stadionu. Tur ir tā cilvēka jūra tur ir. Viss stadions ir pilnīgi iepildīts. Vai tā ir arī ar kristīgām baznīcām? Diemžēl tā tas nav. Mēs dzīvojam tādā pasaulē. Diemžēl tādā pasaulē, kur ir pamata dominē izspriedz. Nav jau nekas slikts uzspiedas sports pēc futbolu bumbiņu un tā tālāk, bet ka šī bumbiņa pārvēršas par nacionālu tāda traģēdija, nacionāla traģēdijā. Viņi arī izdiet, ka Brazīlijā ārkārtīgi liels summas miljārdiem nodokļu maksātiem naudas paņēma. Cilvēkiem nepiekrītot. Un tagad šie cilvēki vīrušies, viņi redz, ka visi tie miljārdi ir iztērē un arī tā slavu nav iegūta. Tāda interesantā pasaulē mēs dzīvojam, kur cilvēki zaudēja kādu interesi par Dievu, par reliģiju, par šīm garīgām lietām, par garīgām lietām, kas viņam varētu atnest mieru. Mūžīgi iepriec. Šodien runāsim par Kristus drīzo nākšanu, par to, ka viss tas drīz beigsies. Šīs milzīgās ambīcijas, šī nakts, kas patreiz valda šī pasaulē, šis grēks, šis ļaunums, tas viss drīz beigsies. Nu, ir apsolījums Romiešiem 13. nodaļā, un tur ir arī šie brīnišķie vārdi par to, ka tas viss drīz beigsies. Romiešiem 13. nodaļā un 11. un 12. pantā, Romiešiem 13. un to dariet saprazdami šo laiku, ka jums jau pienāku stunda celties no miera, jo tagad mūsu pestīšana ir tuvāk nekā toreiz, kad kļuvām ticīgi. Nakts drīz būs pagājusi, citā tulkojumā, ja ir kā uz robežu, ir pagājusi, vai būs pagājusi, nakts drīz būs pagājusi, diena ir tuvu, tāpēc noliksiet tumsībās darbus un tērpsimies gaismas bruņās. Šajā tekstā ir ļoti daudz brīdinājumu, apsolījumu un pamācības. Cilvēkiem patīk brīdinājumi, jums patīk brīdinājumi. Jā, ļoti jauki, kad būs brīdini, draud briesmas, un kad cilvēks var izklāpties. Un Bībele arī vienmēr to cerību, to brīdinājumus, un reizē arī šeit ir pamācības. Protams, mums nepatīk pamācības, ka arī vienam ir šī pamācības. Bet ir arī apsolījumi, un tas viss ir šajā tekstā. Un viņi šodien uz mums runā vairāk nekā uz mūsu vecākiem, nekā uz mūsu tēviem. Jo mēs jau esam tuvāk Kristus nākšanu, mēs esam Kristus vairāk tuvāk visam tam, ka šeit nācis, ka tam mums drīz beigsies. Un viss, ko mēs šeit skatām, mūsu zemes ir šie darbi, mēs redzam, mēs redzam, ka mūsu dzīve ir drauda briesmīgi iznīcināšanās ieroči, briesmas, draudums ir, un cilvēks bieži vien paliek savu izgudrojumu ķīlnieks, ir savu izgudrojumu vērts. Redzam, kā, lai saražot ir kā vajādzīgas lietas, rūpīgs arī jāpiestāv no gaisa, cilvēkiem rodās salēties, rodās slimības, problēmas ir ar pārtiku izaudzināšanu, tur vajadzīga šī ķīmija un indes, kas atkal šīs ļoti daudzās slimības šodien cilvēkiem ir un piesārņo gaisu, piesārņo ūdeni, ko mēs dzērām. Mēs atrodamies šādā pasaulē. Mēs redzam, ka visi iet uz savu nobeigumu. Un arī
karstums un plūdu un briesmīgi ugunsgrēks un katastrofas un tā tālāk. To mēs visi piedzīvojam. Tas arī laimes zīmes. Bet reize, ko mēs šeit ierādām šajā pantā, ir apsolījumi. Diena ir tuvu. Un tā ir tā iepriec, kas mums šodien neskatoties uz to, ka mūsu rindas paliek mazāks, neskatoties uz to, ka šīs garīgums zūd cilvēcīgi, ka cilvēcīgi nav interesi par to viss. Tas šīm uzticīgiem bērniem, ko brālis sacīja par to uzticību, ja šiem uzticīgiem bērniem dod šodien ceļu, dod izturību, pastāvēt šādos te apstākļos, kad nevienam galīgs nav interesi. Diena ir tuvu. Kas tā ir par dienu? Tā ir Kristus atnākšanas diena, kad atvērsies kapi, ir rakstīts, un zem atdos savus mirušos, un atvērs Dievs debesis saviem atvērstītājiem. Un arī mūsu mirstamo pārvēršanas diena. Mums jau nevienam nepatīk vecums, kas nāk reizē ar dažāds stāvs un slimības un vispārējais. Mums nevienam tas nepatīk. Bet ir atbrīnišķīgs apsolījums Kristum atnākot mūsu šīs grēcīgās mirstamās miesas tiks pārvērsts Kristus līdzībā, tādā miesā, kāda ir Kristus pieceļoties. Un arī apsolīts, kad Kristus ieviedīs savus uzticībās atpēcītos Kristus pilsētā. Bet kā tad ir ar nakti? Jā, šeit ir rakstīts, ka nakts drīz būs pagājis. Viss tās šausmas, tās briesmas, tās haoss, tās nelietības un krāpšanas un slimu vispārējais, ko mēs šeit redzam, paīri. Tā ir iepriec. Tas, kas piemeklē cilvēks. Un visi cilvēki, ko šodien dzīvoši šeit, ka šīs planētas ir dzīvoši tumsā. Un, diemžēl, ja mēs esam tā pierādoši pie šīs tums, ka mums liekas, ka mēs dzīvojam normālā pasaulē. Mums liekas reizēm, ka viss ir normālā, ka šī tums liekas kā kāds diena. Mēs šodien redzam, kā caur stiklu ir rakstīts. Miglaini. Mēs neredzam dievišķo godību. 6000 gadu laikā mēs esam redzējuši tikai Dieva atspūru. Mēs neesam redzējuši Dievu, kā redzēja Ādams, vaigāk, bet ir rakstīts, ka šī diena tuvojas, un mēs drīz ieraudzīsim Dievu vaigāk tieši kāds viņš ir. Tas būtībā reizēm mums lasu teikt, tas neticam, kā tas varētu būt, ka mēs satiksimies, bet mēs nevaram satikties tādās miesas un tādā stāvoklī, ja mēs atradam mans grēkos, tāpēc ir šie brīdinājumi, tāpēc ir šie uzsaukumi, tāpēc ir šie aicināti un vispārējie, lai tā būtu brīnišķīga satikšanas diena mums visiem, man jau ļoti jāpiedzīvo traģēdiju un vilkšanos. Tāpēc šie banki uzrakstīt, jā. Nakts ir pagājusi. Te ir rakstīts un aust. Dienas augsums. Ir pagājusi arī cilvēcīgo cīņu un kaušanas nakts. Sakiet, kas ir tas ir Ukrainā? Brāļi viens pret otru. Un tur jau nav tā kā vien, tur jau simtiem tur iet bojā, viens otru nokas mājas sagrauj, vienkārši neprāts. Un drīz tas beigsies. Ka tā ir skaidrs zina. 6000 gadu periodā cilvēks ir pierādījusi, ka viņi nespēja tikt galā problēmām. Paši vareniekā valdē, ko mēs esam vēsturē lasījuši, ir parādījuši savu nespēju pārvaldīt šo pasauli bez Dievu. Kad mēs lasām vēsturē, mēs redzam Ēģiptu, Asīriju, Medo-Persiju, Grieķiju, Romu, Bābeli, sākumā vēl pacēlās viss šīs valsts savā varenībā, un viņas viss aizgāja. Līdzīgi tāpat, ka vēl mūsdienās šī varenā padomu vienkārt valsts, vienā dienā viņas sabrūk. Interesanti, Dānijā 244, Dānijā 244, un šeit ir tas, kā mēs sapratām, kas tad pārvalda šo pasauli, un kas ir īstais mūsu ieņemšana valdības. 244. panta lasām. Bet šo ieņem laikā, kas ir šo Eiropas 10 ieņem laikā, tas ir laiks, kurā mēs šodien dzīvojam. Bet šo ieņem laikā debesu Dievs cels valsti. Tas ir pravietojums. Tas ir pravietojums, kas šodien būtībā acs priekšā mums
sabrūks savā varenībā. Bet te ir rakstīts, kurā pastāvēs nesagraut mūžīgi, un kuras vara nepāries ne uz vienu citu tautu. Tas satrieks iznīcinās citas valstis, pat pastāvēs mūžīgi. Vai mēs gribam dzīvot šādā valstī? Jā, mēs gribam. Tā ir mūsu ceļi, tās ir mūsu ilgas, un tāpēc mēs arī neskatāmies uz to, šo neticību pasaulē, un viss to, ka šodien mēs redzam negācijas un tā tālāk, ka viņi raudzē un cietuļā, tas mums dod ceļību un prieku, ka mums ir iespēja, un drīz ir iespēja, jo nakts jau ir pagājis, tā ir naktis, un kad drīz Dievs uzcel šo mūžīgo valsti, protams, ir tas attiek par to, kā šī valsti būtu, bet mēs ar to esam izlasījuši, jā. Bet tautu izcelsmē un krišanā mēs ieraugam Dievu palīdzību. Tas ir šīs pasaules noslēpums. Arī mēs nedrīkstamies par briesmām, par to, ko šī pasaules solu, ko varam piedzīvot šajā grēku pasaulē, mēs nedrīkstamies, tāpēc, ka mēs zinām šos apsolījumus, mēs zinām šos pravietojumus. Protams, mēs apsveicam katru vienu centienu, kas šeit notiek. Ir zemes Kristus ir sacījis svētīgas mīļa tur. Un mēs arī to cenšamies, kas tā būtu, bet pravietojumus mēs skaidri arī varam zināt, vai tie norāda uz cilvēcīgo centienu neveiksmi bez Dieva. Un mūsu cerība, kur ir vienīgi mūsu kunga atnākšanā. Vienīgi Kristus var atrisināt visu mūsu problēmas. Grēka nakts beidzas, un drīz sāksies šīs mūžīgās ausmas, mūžīgās prieka ausmas, mūžīgā prieka diena. Un šī bāvās sajukums, grēks sajukums, viss tas, ko grēks šeit ir darījis un izdarījis šeit pasaulē, ko mūsu pasaulē viss ir saimniekā, tas ir beidzas. Ir jāsaka tā, ka šis nelaimīgais grēksnieks, tas cilvēks, kur dzīvo šī grēka pasaulē, šodien atrodas daudz grūtākā stāvoklī nekā agrākās paudzes. Diemžēl, jo no daudzām kristīgām baznīcām kanclējiem šodien sludina, diemžēl, malots sludina kā patiesība. Un ir grūti cilvēkam orientēties, grūti saprast, kā ir tāds otrā testamenčēns, 2 un 3 šeit ir šie pravietiem, grēki cilvēki, pasakāmies, ir piepildījies. Un viss tās veids un evaņģēlijas, ko mēs sludinām par vīriešu stāvokli, par kustiem, par veselības tekojumu, par dāvanām un tā tālāk, tā ir daļa evaņģēlija, bet Svētdienas adventisti ir vienīgā konfesija ir zemes, kurš sludina par tiesu. Jā, šodien ir ties debesis, un kungs atrodas, Kristus atrodas visvētākā vietā, viņš rūpējas par mums, tā ir arī būtībā liela atšķirība, un arī iepriekš mums viņš kalpo kā vingotājs saviem gaidošiem ļaudiem, uzticīgiem ļaudiem, kā brālis minēja iepriekšējā stundā. Beigusies mūsu personīgās misijas arī bezdarbības naktsā. Lai arī kā tas būtu, ka mēs, ja mums jāliek pie rokas sirds, un mēs esam pilnīgi visi izdarījuši par šo evaņģēliju, varētu pasludināt cilvēcei. Diemžēl daudzreiz mums ir jāsaka, ka mēs ar saviem darbiem, ar saviem pienākumiem, ar savu steigi esam aizmirsuši galveno misiju, kur Dievs mums uzliek, kas mums ir jādara, un ir atstājuši novārtā. Ja mēs šodien jautājam, kas ir galvenais Kristus, lai svētais gars tiktu izviests draudzēs, tā ir rakstīts tā, kad Dieva pravieti raksta, ka tas ir slinkums. Un vienalds ir Dieva darbā. Un diemžēl, ka tas arī kā tā būtu, un bieži jāatzīst, mēs varējām vairāk. Es nesaku, ka mēs neko nedarām, ka nekas nav. Un liela problēma arī tas, ka ir ļoti grūti ir ar kādām metodēm pasludināt šo evaņģēliju. Jūs, ja mēs saņēmām pēdējā mēnes viens, jūs redzat, kāds stāvoklis ir tieši Eiropā. Jā, Zviedrijā vispār negrib dzirdēt, un arī pārējās valstis rietumos. Vienkārši cilvēks ir atvērts, mums ir vajadzīgs dažās metodas, un arī tas ir uzaicinājums, ka mēs meklējam līdzekļus un iespējas, kā varam cilvēkiem vispār pasludināt evaņģēliju. Tā ir ļoti liela problēma.
šeit jau māsa jau šeit misijas ziņās jau arī sacīja par to, ka dažādos veidos ar ārstniecību, ar veselības programmām un tā tālāk satiekoties ar cilvēkiem, kaut kādā veidā iepazīstamies, lai varam paskudināt. Jāmeklē šīs iespējas. Un šī diena var arī būt mūsu atmodas sākums. Mēs zinām arī to, ka visa pasaulē lūdz pēc atmodas, lūdz pēc svētā gara izliešanās. Un tam ir jāsākas diemžēl katram atsevišķi. Mēs tādēļ, es domāju, mēs esam kā ģimene, vien draudz, un tad jau, kad Dievs izlies savu svētības, izlies savu svētā garu, tad mēs automātiski visi saņemsim to, visi iziesim tajā darbā. Bet tā, diemžēl, nekur jau rakstīts, ir rakstīts tā, ka tas ir individuāls darbs, ka mēs katrs atsevišķi mēs lūdzam pēc svētā gara un pēc atmoda. Un arī liela tāda šķēršļi ir tieši tāda žēlastības izkrūtuma, jeb sludināšana šodien arī kristīgajā pasaulē. Bībele māca, ka cilvēks tiek glābts ticībā. Žēlastībā caur ticību Jēzum Kristum, un Dievs pieņem arī, kad mēs pieņemam Kristus nopelnu, un Dievs to atzīst mūsu nepilnības vietā. Bet Jēkabs arī paskaidro to, kas ir šī ticība. Mēs daudzreiz tā nesaprotam. Jēkab 2:20 ir rakstīts, ka nedzīva ticība neglābj. Nedzīva ticība neglābj, cilvēki neglābj ticību bez darbiem, ne arī darbi bez ticības. Tā, diemžēl, ir vienīgi caur ticību, kas ir dzīvi darbos. Tā ir tā īsta ticība, kas mūs ved pie Dieva, kas mūs ved pie debes pilsonības, kas mūs ved tuvāk mūsu mājām. Dzīvi ticība mūsu sirdīs, ko tad viņi prasa? Tas ir interesanti, ka dzīvi ticība mūsu sirdīs prasa dievišķos žēlastību, kas pārmaiņu un izmaiņu. Tas ir dievišķais nolūks šeit Golgotā pie krusta, lai izmainītu cilvēku, lai izmainītu mūsu veco dzīvi. Kā brālis Ēņārs sacīja iepriekšējā stundā, kad daudz netic, ka cilvēks var dzīvot šeit bezgrēcīgu dzīvi, ka cilvēks var dzīvot Dievam paklausīgu dzīvi. Tas jau bija Golgotas mērķis un nolūks. Lai to nodrošinātu mums cilvēkiem, tā jau ir tā Dieva žēlastība. Tā ir Dieva žēlastība, ko mums ticība prasa, lai viņi pārveido mūsu veco cilvēku. Mūsu sirdi, izmaina to mūsu dzīvi. Un arī nākošais, kas nāk, šī žēlastība saskaņo to dzīvi, mūsu dzīvi ar morāliem likumiem, kur mēs redzam šodien kristīgā pasaulē, kur tik maz vērtība tiek tieši pie Dieva likumiem, tieši Dieva morāls likumiem. Un paklausības Dievam. Tur Romiešiem 3:31, tur ir par to, ka Pāvils raksta, ka nav atcelts šis likums, ka Dieva žēlastība neatcer šo likumu. Tad, kad mēs runājam par šo paklausību, protams, mēs zinām, kādi ir mūsu cilvēki šī paklausība rīcība. Mēs saprotam, ka vispilnīgākais cilvēks, ja vispilnīgākā cilvēka darbs ir Dieva acīs, viņš ir vienmēr nepilnīgs būs. Jo tad ir rakstīta interesanti vārdi. To rakstīja praviete. Bet, kad mēs ko darām ar labākiem nodomiem, bet tad, protams, mūsu dzīvo vislabākie dara, tā ir nepilnīgi Dieva acīs. Bet tad arī viss, ko mēs darām, ar vislabākiem nodomiem un dedzību mēs pieliekam, tad viņš to pieņem un apklāja mūsu nepilnības kā Kristus nopelnu. Kas tas par Kristus nopelnu? Tā jau ir tā Dieva žēlastība, ko mēs mācām, ko Kristus pie krusta sagādāja mums visiem cilvēkiem. Un tad, kad mēs šie nepilnīgie cilvēki šodien darām, ar vislabākiem nodomiem un dedzību, tad ir rakstīts, ka viņš pieliek klāt, šo Kristus nopelnu. Viņš pieņem mūsu nepilnības un apklāja kā Kristus nopelnu. Un šeit arī steigtas viss mūsu mācība par aiztašanu ticību, ko šodien tik daudz strīdī mūsu pasaulē. Vakars sajūta un nakts beidzās. Tā šeit ir Romiešiem mēs lasījām sākumā. Augsts diena mūsu tiesīgās arī šīs grēka cilvēku tiesīgās miesas pārvēršanas diena. Korintiešiem 1. Korintiešiem 15. nodaļā mēs jau zinām, tur 53,
sacīts, ka mirušie ir diemžēl miruši. Un nāve ir mūsu ienaidnieks. Ja nāve nozīmē dvēseles pārējai kādā labākā stāvokļa, kā mēs dzirdam kristīgajā pasaulē, tad tā jau nāve būtu mūsu draugs, bet diemžēl mēs redzam, ka nāve ir mūsu ienaidnieks, nevis draugs, un kad cilvēkam mirstot, cilvēks cīnās dēļ šīs dzīves, un mēs redzam, ka tā nav, un Kristus nākšana nesīs līdz arī mūžīgi dzīvi. Visiem dzīviem un mirušiem, un arī dzīvo un mirušo satikšanos. Mēs jau nezinām, ka nākamās Kristus un daudz būs dzīvi un satiksies ar šiem mīļiem cilvēkiem, ko es sacīju, par tām atmiņām, kad es iebraucu klausos, tad es atceros visus šos vecos cilvēkus, kas kādreiz šeit nāca, kur bija mūsu pīlēni un mūsu blakus, un šodien viņi, kā viņi ir pa citu pasauli, viņi nav, bet ir iespēja, kad mēs ar viņiem satiksimies atkal vaigā. Vai šī pasaulē, vai kaut kas ir pārāks par to, vai kā cerība par to lielāku. Un beidzot, mēs uzzināsim, ko nozīmē atrasties svētās sabiedrībā. Ko nozīmē atrasties svētās sabiedrībā, ka mēs esam jau tā pierādījuši pie šī jaunuma atmosfēra, ka mums liekas, ka šī tums, kas apņem šo pasauli, mums liekas, ka tā ir tāda mērķiem, ka tas ir normāli, ko mēs dzīvojam. Un tas nozīmē arī personīgi satikšanos ar Dievu. Vai tas ir iespējams? Jā, protams, ne šādā viesā. Un tāpēc ir šie brīdinājumi, un tāpēc ir šīs mūsu apņemšanas, mūsu piekrišanās, mūsu savienību vajadzība. Un par to jāpriecājās ir, kad mums atkal būs iespēja radītājiem satikties ar saviem radījumiem. Vēlēšanās personīgi satikties ar Kristus atnākšanas dienā. Mēs kādreiz atrodamies ar šīs soļas. Mēs interesanta vēstures laikā, vai virtuves provietorim. Mēs redzam, ka visi teči, kā ir rakstīts, un ir dur priekšā Kristus atnākšana. Tā ir tā priekreiz, ko mēs varam studināt un pieņemt paši. Un ir cilvēki, ko pārliecināt, ka viņš varbūt tikai pēc 1000 gadiem nāks. Bet tas nav Bībeles viedoklis, Bībelē to nerunā. Es lasīju par to arī Dievu tagad rakstu par to, ka, ja Kristus drīz nenāk, cilvēks iznīcināt pats sevi. Tāda šodien ir iespējas, višķi ražošana, višķi ieroči, viss tā morāla, kā šodien pasauli, viņi iznīcināt pats sevi. Mēs redzam, ka medicīna nespēja tikt galā ar slimniekiem. Tur uzstājās divi brīvošie veselības ministri, tajos Latvijā 500-600 miljoni. Tad ir kā varot. Bet arī, nekad jau mēs nedabūsim šī mūsu labā valstī, ja 500-600 miljonus tikai medicīnai. Vienkārši mēs nespējam tikt ar to galā. Visā pasaulē nespēja tikt galā. Ko vēl mēs redzam? Pastāvīgi nozīgumu pieaugumu, terorisms, bērni tiek nozvākt vecākiem. Un morāls pagrimums. Jūs pēdējā avīzē tur lasījāt par tām orientācijām. Jūs izlasiet pēdējā avī, to žurnāli interesants, ja ne tikai pasaulē, ja ienāk šī morāla, ienāk arī diemžēl uzdraudze. Un tā ir rakstīts, ka šī pasaule ienāks. Un, ja tiks sagraut ģimeni, kā tas ir šī gadījumā, tad cilvēks zaudēs cilvēcīgo pamatu. Dievs nekad nepieļaus to, un tāpēc Kristus nāks iepriekš. Pirms būs pārņēmuši šī morāla. Mēs redzam, kā tāds izplatās, ka ugunsgrēks visā pasaulē. Šī domāšana pārņem cilvēks. Šī domāšana pārņem un cilvēks zaudēs cilvēcisko pamatu. Tāpēc Kristus atnāks pirms cilvēks būs sevi iznīcinājis. Tad lasīja par tiem pedofīliem, kad no 77 valstīm sadāts to, ka tur katru dienu kāda 8000 noziedumu. Tas ir tā neapturā, kas notiek šodien pasaulē. Un tikai Kristus atnākšana var atrisināt šīs problēmas. Nekas cits, neviens nekāds runas, ne psihologi,
Kristus, mēs varam ticēt tam, ko Kristus pats ir sacījis. Es nenāku atkārt tiekšanu no nācijas. Tas ir, kas jau arī šeit mums priekšējā. Es nākuši atkārt. Jā, 14. nodaļa, tas ir, kur tās pieminēja, par to apostoli darbu 1:11, tur atkal pieminēja, un es dažu tikai pamats, es 2:19. Viņš celsies, lai izpūcinātu zemi. Un tad ir rakstīts, to viss redzot, kas šodien notiek pasaulē. Pravietojumi pietrodās, viss šis ļaunums, kas notiek šodien pasaulē. Un tad ir uzaicināts Romiešiem 13:12, kas ar tad ir? Tad nolieksim tūkstotis darbus. Kas ir viss šī tūkstotis darbi? Viss tas, kas nesaskana ar šo Kristus evaņģēliju, ar Kristus labo padomu, tas ir tūkstotis darbi. Tas nozīmē nožēla. Un ko nožēla izdara cilvēkā. Pārmaiņa ir vajadzīga patiesa nožēla, un ir rakstīts, ka tikai Dievs var radīt cilvēkā patiesa nožēla, un ir vajadzīga pārmaiņa. Mēs nemūžam nesaņemsim šīs nemierstamās miesas ar veco cilvēku dabu. Mums ir vajadzīga pārmaiņa, un kur ir šodien vajadzīgs ar svētā gara palīdzību. Un mūsu miesas tādā gadījumā Kristus Dievs pārvērtīs, kas ir dzīvot mūžīgi. Ja vēlēsimies, Dievs dos šādu iespēju, Dievs dos šo nožēlu, Dievs dos to atmodu, tumstības dārbu, ja rakstīts, noliksim šos tumstības dārbus, atmetīsim tos. Cik maz mēs varam sacīt arī paši, ka mēs pārskatām savu dzīvi un pārdomājam, vai tā atbilst tādai kristīgai patiesai dzīvei, pastāvīgai svētošanas dzīvei. Kas tad ir tā pastāvīga svētošanas dzīve, ka mēs katru dienu no jauna atveram, lūdzam un lasam un pārdomājam par to, ko Dievs mums ir atstājis par šo Dievu vārdu un tā tālāk, kas mums sagatavo debesim. Cik mēs varam sacīt, ka mēs to darām, jā, regulāri katru dienu mēs neizlāžam, un viss tas notiek, mums ir brīnišķīgie sadarbība ar Dievu, sadraudzība ar Dievu, brīnišķīgas attiecības, ka šodien mēs sakam ar Dievu, vai mēs to varam sacīt. Mēs redzēsim Dievu kā mīlošu tēvu, ja vēl savādāk, kā mēs neredzēsim, ja kā pārāks soļi. Mums priekšē šīs divas izvēles. Tas atkarēs no cilvēka pašu izvēles. Cilvēks izvēles šodien izvēlās pats, vai satikties ar Dievu, ja redzēt Dievu kā mīlošu tēvu, ja Dievu kā bargs soļi. Un kāpēc ir šie brīdinājumi uzrakti? Es jāpateiktu, vai mums patīk šie brīdinājumi. Jā, tas izšķir mūsu mūžību. Tas izšķir mūsu mūžību ar rikteni. Ar mūsu izvēli šodien. Ko mēs gribam, ko mēs izvēlamies, kā mēs pieslielamies. Visi dēļ šodien ir kustībā nomodā. Par cilvēks, par mums, par daudz, par mūsu daudz, par savu ezerē un tā tālāk. Atzīšanas laiks ir iesācies. Un daži gaida, kad nāc tāds speciāls spēks, kas iesīņam to darīt. Tā nav rakstīts, ka mums ir kaut kā atsevišķi dāvos Dievs, pēc svētā gada. Jūs lasiet, tur arī jaunajā Ātienas vēstē, tur bija 777. Ko tas nozīmē 777? Tas nozīmē, ka mēs 7 dienas, kā es sacīju, mēs svētamies Dievā, mēs 7 dienas atveram un lasām. Un tad vēl ir rakstīts, kad 7 no rīta un 7 vakarā mēs varam pievienoties, kā mums ir izdevīgāk, vai no 7 no rīta kopā lūdzu visu pasauli šīs zemes. Visi patiesie Dievu bērni, visi uzticīgie Dievu bērni lūdzu 7 no rīta, 7 vakarā, 7 dienas nedēļā. Un tādā veidā mēs saņemsim šo svētā gara iepriecinājumu. Nebūs tā, ka, teiksim, tagad nāks tāds spēks par visu draugu, par visu pasauli, par visiem kristiešiem, un automātiski viss tagad sāks šo pēdējo gaismu. Ja pēdējie viesi pasludināt cilvēcēju. Tā ir mums lielākā vajadzība rakstīt. Šī nedošanās, šī sliektīšanās. Un gars tiks izdiets par visiem cilvēkiem atsevišķi. Tāpat, ka toreiz, kad šī vasaras svētā dāvas lūdzu, tad par viņiem izdevies svētais gars. Ja to
mūsu iesīvi ies sevišķi apmērā. Es vienmēr šos vārdus katru prātā lasot par tām daudzām. Protams, ir vajadzīgs šīs metodas. Un mēs šodien redzam skaidri, ka neiet šīs darbs, ka cilvēki neatsaucās, nav kristības draudzē, nenāk cilvēki pie Dievu. Un mēs sakām, vajag citādāks metodas, citādāka metode, bet mēs redzam arī ar tām citādāka metodēm arī nemāk. Un vienīgais, par ko ir atšķirīgs par kādu citu metodu, tā ir šī metode. Ja to darīsim, tad mūsu liecībai ies pasaules apmērā, ko darīsim? To, ka es iepriekš sacīju, ja mēs nodosimies Dievam, ja mēs svētīsimies Dievam, un ja mēs lūksim, ka šo svētā, ka viņš mūs pārņems, viņš mūs vadīs savu dzīvi, ka būs pilnīgi nodošanās Dievam. Tad izies, un tad būs panākumi. Tā ir vienīga metode, ko es esmu atrāds lastot. Tā ir vienīga metode, kas darbojas un kas darbosies. Un kur diemžēl, garsanīgi cilvēki ar tā ir visnepatīkamākā. Viņam liekas, ka tādām futbola spēlēm vai visādām iepazīšanām, dažādām lietām. Tas ir, protams, vieglāk ir. Šeit ir rakstīts tas, kā tiks nobeigts pēdējais darbs. Tad viss tie celsies un izies, kā dzīvo liecinieki Dieva vārdā. Viss piedošana vajadzīgas šodien. Kas ir viss piedošana vajadzīgs šodien? Īstās dievības atzīšana mūsu vidū. Īstās dievības atzīšana mūsu vidū. Un 300 miljonu vīri ir pa piemēru tam, kas notiks pēdējā laikā. Tur bija, kā tad izsākumā, 30,000. Un izgāja ceļās 300 vīri, kas padarīja dārā. Un arī pēdējā laikā ir atšķirīgs, ka būs Dievam uztiecīgi cilvēki. Un izies, un ar šo metodu pārkudinās pasaulē. Tas ir vairāk, ko mēs spējam tā iedomāties saprast. Tas nozīmē darīt viņu par savas dzīves viduspunktu. Īsti dievības apmoda, īsti atzīšana mūsu vidū, darīt viņu par savu